Sanita Sābelītes personāla izstādes nosaukums ir Terra, kas tulkojumā no latīņu valodas nozīmē zeme. Izstāde ir cieņas un mīlestības apliecinājums materiālam, ar kuru mākslinieci saistīta vairāk nekā 20 gadu. Terra ir formā un krāsās daudzveidīga kompozīcija, kurā katram darbam ir sava vieta un nozīme. Sanitas īpašā uzticība materiālam, īpašā kompozīcija, ko Sanita veido savās izstādēs, vienmēr veidojot tādas savā veidā, varbūt nedaudz groteskus, varbūt barokālas kompozīcijas un ainas, un tāpat laikā tas ir tāds ārkārtīgi juteklisks pieskāriens materiālam. Izstādē eksponētie darbi ir veidoti no māla, porcelāna un šamata. Mākslinieci aizrauj dažādie keramikas apdedzināšanas veidi, un viņas darbi veido atsaucas uz dažādiem vēstures periodiem. Man darbi ir eklektiski, un tur var saskatīt ļoti daudz tendences iespaidus. Tur ir gan rokoko, gan baroks, gan klasicisms, gan ļoti tieši Ēģipti var redzēt. Bet jāsaka, tās nav kopijas. Es neveidoju kopiju. Tas ir tikai impulss, un es esmu radījis savu versiju. Sanita Sābelītes darbus raksturo smalka forma, īpašs neatkārtojums raksturs un spēles prieks. Arī krāsas ir ārkārtīgi skaistas. Tur ir gan sarkanais, gan zelts, gan baltais apvienojumā ar apgleznojumu un porcelāns vispār, kas mirdz. Kaut kas tāds ļoti viegls un gaisīgs un skaists. Un tikai maniem bērniem ļoti patīk šis darbiņš, jo viņi ir skaisti un tādi mākslinieciski un vizuāli ļoti, ļoti glīti. Grūti tā uztaisīt, saprotam, ka tas ir grūti, tā baigi smuki. Visas tādas ļoti smalkas lietas un ļoti smukas. Sanita Sābelītes personāla izstāde Terra Rīgas mākslas telpā būs skatāma līdz 30. septembrim, tāpat kā Portugāļu laikmetīgās keramikas izstāde Kopsolī. Sandra Kiršberga, Artjoms Kočarjāns, Latvijas televīzija.